Sveiks! Egonkuls ir klāt ar jaunu stāstu. Šoreiz tā nebūs pasaka, bet patiesa stāsts par kādu mazu jautru putniņu, par zīlīti. Ir tā, ka zīlītes ir dažādas. Purva zīlīte pelēkā, cekulzīlīte meža, zilzīlīte lielā, gaišzilā. Viņas atšķiras ar savu spalvu krāsojumu un pavisam nedaudz ar izskatu. Izņemot cekulzīlīti. Tā nu ir īsts zīlīšu panks. Zīlītes parasti ir pirmās pavasara vēstneses. Tautā tik pazīstamā zīlīšu lemeša kalšana ir pirmā pavasara simfonijas uvertīra. Zīlītei dziesmas ir vairākas un niansēm bagātas. Dažas tūlīt varēs paklausīties. Sāksim ar purva zīlīti. Te viņas dziesma. Tagad viņas saucieni. Nākošā ir pelēkās zīlītes dziesma. Un viņas saucieni. Un nu paklausies, kāda dziesma ir zīlīšu pankam, cekulzīlītei. Un kādi uzsaucieni. Te meža zīlīte dzied. Te viņi kādam sauc. Nu kārta zilzīlītes dziesmai. Un klausies, kā viņa sauc. Un tagad lielā zīlīte dziedās. Nu, viņa ir satraukusies. Un paklausies, kas notiek, kad mazie putnēni savicina spārnus. Pavasarī zīlītes ar savu balsi aizsargā ligzdošanas vietu, brīdina par svešinieku vai ienaidnieku. Kā jau visiem putniem balss un dziesmas pieklust, kad dienas sarūk. Zīlītēm nav jāmeklē un jāmācās dziedāt. Zīlīte var meklēt ziemā aizmirsto pazaudēto dziesmu. Protam lieta, zīlītei balss nav tik diži kā lakstīgalai, klusāk, pieticīgāk, saplūst ar citu pavasara dziedoņu balsīm vienotajā dabas skaņu korī. Atnāk rudens un gājputni aizlido. Vai zināja, ka arī daļa no Latvijas zīlītēm dodas uz vidus Eiropu? Pie mums savukārt ielido pārziemot ziemeļnieces. Rudens un ziemas īsajās dienās zīļukiem nekas nav svarīgāks par ēšanu. Jāuzkrāj spēki garajai augstajai naktī. Tāpēc arī tu vari parūpēties par viņām, izliekot uz palodes vai piestiprinot pie kāda zara speķa gabaliņu. Tikai piedomā, lai vieta būtu kaķim grūtāk sasniedzama. Ziemā zīlītes knābi velti vaļā nevar. Var dzirdēt tikai zīlītes briesmu saucienus, brīdinājumu par kaķu, vanagu vai caunu. Zīlītes cieši klusu, jātaupa spēki. Februāra beigās, martā, siltās saulainās dienās zīļuki sāk iemēģināt balsi, un tu vari dzirdēt tik patīkamo pavasara vēsti – zīļuku lemeša kalšanu. Un tad jau nav tālu līdz jaunai vasarai. Visu to, ko tev pastāstīja, uzzināja no kāda vīra vārdā Ints Folkmanis. Viņš jau no bērnu dienām vēro dabu un daudz ko pastāsta citiem. Folkmaņa kungs arī ierakstījis daļu no putnu balsīm, ko dzirdēja iepriekš. Citas celmiņa kungs. Iedomājies, cik tas ir interesanti, izsekot un vērot putnus. Ceru, ka tev patik mans stāsts un gribēs uzzināt arī par citiem putniem un dzirdēt viņu dziesmas. Tad jau līdz citai reizei. Atā!